Viens no veidiem, kā piesaistīt jauniešus laukiem, ir attīstīt mazo uzņēmēju darbību. To, ka ar pašu izlūlotu un īstenotu ideju var gan nopelnīt, gan uzturēt ģimeni, apliecina Linda un Arnis Blažēvici Madonas novadā, kas nulē uzsākuši karameļu ražošanu. Sākām mēs ar cukurvati un visiem saldumiem pa izbraukumu tirzniecībām. Meklējām idejas, lai paplašinātos, nonācām līdz šai, eksperimentējām, attīstījām. Jaunie uzņēmēji nav mācījušies pārtikas pārstrādi. Linda ir ādas dizainere, bet Arnis ir studējis uzņēmējdarbības vadību. Tomēr abi uzskata, ja darbs, ko dari, iet pie sirds, tad zināšanas rodas praktiskajā darbā un uzsāktais padodas. Lai arī pagaidām saldumu ražotnes atilpst vienā telpā, kur dienā tiek savārīts ap 8 kg saldo kārumu, jaunajai ģimenei jau tagad ir iecere krietni paplašināties. Sākusies amatnieku tirdziņu sezona, kad izbraukuma tirdzniecībā karameles var ātri realizēt. Nav jau tikai tās konfekts, ir mums tā izbraukuma tirdzniecība ar visām tā cukurvati un visādi citiem tur tie saldumi, kas mums ir un pa pilsētas svētkiem un tas viss kopā jau sanāk kaut kas, izdzīvot jau var. Ir, ja visu laiku palikt pie viena sortimenta, tas apjoms vienmēr krītās, tāpēc visu laiku ir jāņem kaut kas klāt, kaut kas atsijājas un lai tiktu līdzi un noturētos, tad ir jāplašinās. Jautāti, vai nav radusies vēlme labākas dzīves meklējumos doties uz ārzemēm, jaunieši atbild, ka savu dzīvi ārpus dzimtenes nevar iedomāties, turklāt svarīgi, lai bērni izaugtu dzimtajā vietā. Idejas jau bija, bet tomēr bērni šeit un tādēļ pārcelt viņus kaut kur citur, lai paaugās. Bērniem tomēr labāk šajā vidē augt ir un tomēr arī lielas pilsētas patis uzaugusi Madonā un kāpēc kaut kā gribējās šajien. Ar lielajiem saldumu ražotājiem Blažēvici konkurēt nedomā. Viņi ir atraduši savu nišu, konfektēm izvēloties gan individuālu dizainu, gan dabiskas izejvielas un pircēji to novērtē. Neliekam neko mākslīgo, nav ne sintētisko krāsvielu nekā klāt, to cilvēki novērtē un līdz ar to arī pērk. Un atsauksmes ir labas, tāpēc arī negribam apstāties un turpinam strādāt. Lai arī mājražošana novados vēršas plašumā, tomēr ar oficiālu reģistrāciju cilvēki nesteidzas. Madonas novadā pārtikas veterinārijā dienestā reģistrējušies vien 20 mājražotāju.